Vlastnice s gradem Kuvne još akuta, tjedna sa svatom oktava. Diši Kristus zivšen sa svatom iskenja, še nakari s časovim javno gadu obežu, kalendaru o gadu, da nam je s tuva. Sakite o dukšina, neze patajciva, porostu kodiju se darijs, unijesavit, u javnom gradu, mjesto od ticijevi s nostavom kladbove Eukaristije sinima s kumus atklajas, kod kumus jedanom su vidu kod vlatske uz mjese. Onda već je da podesim stašu od ispratne, ali su kladbove, što patajcije u kodin skopije kao bravoze, varavadu od dijelama, noslazot od Jesaka od Dara. Zira Mara noslazot še Eukaristi, ne izbusim ja od javna gada, musu pedejes, še i gada akts i patrecijima. On javna Marije, kuda svaku smesijal šodem Jesaka, še ne vrka studna mus, ali i zez ijed, še ne javna ja gada, ka žalosti i slajka o kom smo s atveru. Sve to misli, da vas ime dva i umsvi si, kad se hlada svoše, a dravce, da su to kod Dijus, še nikada mu se davaju su. Sve to misli, je svaka na gladi, gdje si svejci nata, svata mate, kad spasa ove devi dva u miru, ko švalova debe si ima u zemlji, mužu, mužu vas. Amen. Prav nas Kristu, mislim, mislim, što padaju, već jeste uzrunas, ar sastrpejem svecijenim, koji ste iz milosti i zapreci nami. I tagad moskinio se mi svoje sadiku kumlu, onda pazim je kako moža, ja osim dio žal se diva je štištiti možno bi sam vajna, na sve da ovo tijes sadiku kumlu. I sad zeštos, vyslavená je mira, on ju zbrážu v nás, kaj znám z hrstu mrakovist, a rúma, vápi, darpi, unumalajdi. Manu vajnu, manu vajnu, manu vyslila ká vajnu, ta vajnu je súd, vyslavená ako ďalnú vajnu, vysus nejde som svakost, un jūs brāļu un māsas aizlūk par mani kungu mūsu dzīvi. Lai apžēlojas par mums visiem, visvarenais un žāstatīgais Dievs, un piedevis mums mūsu brāļus, lai mums iedod mūžīgajā dzīvē. Please.
Palīdz mēs aizlūgumi, caur kur esam saņēmuši mūžīgās dzīvības nedēļu, mūsu Kungu Jēzu Kristu, Tavu dēlu, kas ar Tevi dzīvo un valda svētā garā vienībā, Dievs visos mūžu mūžos. Amen. Apsēdīsimies, lai ieklausītu uz slavu rakstu vārdus šajā dienā. Lasījums no skaitļa grāmatas. Kungs runāja uz Mozu sacīdams. Saki Āronam un viņa dēliem, jums būs svētīt Izraēļa bērnus un viņiem sacīt. Kungs lai svētī tevi un lai tevi sargā. Kungs lai dar gaišu savu vaidu pār tevi un lai ir tev žēlīgs. Kungs lai pievērš tev savu laiku un lai dāvā tev mīļu. Tā viņa piesauks un vārdu pār Izraēļa bērniem, un es viņus svētīšu. Tie ir svētājums vārdu.
es teikšu, kā jūs Betlēmi un atpadara Mariju, Jāzepu un Silēju noguldītu bērniņu. Viņi ir audzējuši un iepastāstīja to, kas viņai bija sacīts par šo bērnu. Un visi, kas dzirdēja brīnījās par to, ko gani viņiem stāstīja. Bet Marija paturēja kārtā visu šos vārdus, pārdomādama tos savā sirdī. Bet gan griezās atpakaļ teikdami un slavēdami Dievu par izredzēto un dzirdēto, kā tas viņiem bija sludināts. Un kad astoņi dienas bija pagājušas un bērns bija jāapraiza, viņi nosauca vārdā Jēzus, kā to ēģelis pieteicis vēl pirms viņa pieņemšanas mammas miesā. Mums lūkšanās
also a moment that is not focusing on herself, she's just showing, should go there, to Jesus. Un šī māte ir arī māte, kas nefokusējas uz sevi, bet rāda dodoties pie Jēzus. And that's what we should do to our fellow Christians. Show the way to Jesus. Un tas ir arī tas, ko mums ir jādara. Citiem kristiešiem jārāda ceļš pie Jēzus. And that way we become small Marys. Un tādā veidā mēs kļūstam par mazām Marijām. One small experience at the end of this small routine. Un šis homilijas beigās ir viena neliela pieredze. When I was in adoration, yes, it was yesterday. Kad es biju adorācijā šķiet vakardien. And mother came in with a very small child. Māmiņa ienāca iekšā ar ļoti mazu bērnu sev līdzās. And kneel down in front of Jesus. Un nokrita uz ceļiem Jēzus priekšā. Was there in the Holy Sacrament. Kas bija tur, Svētais Sakraments. And this small child started to talk to Jesus. Just as normal, talk to Jesus. Un šis mazais bērns sāka runāt ar Jēzu, kā parasti runāt ar viņu. And then it was the Holy. Un tad šis bērns sūtīja Gaisa Spirita tādā veidā. And he went to his mother, and she was grateful. Un viņš devās pie savas mātes, un viņa bija pateicīga. So, in some way, it's more than they asked him to do that, but it was so natural, so wonderful. Varbūt viņa māma būt viņam to darīt, bet tas bija tik dabiski un tik skaisti. And that's what we should do. Bring people to Jesus. Bring people who have difficulties to believe, who are unable to believe, whatever. Bring them to Jesus and show that he is our friends, he is our Lord, he is our brother. Tas ir tas, kas mums ir jādara, jābūt cilvēku pie Jēzus, cilvēku, kuriem ir grūtības, cilvēku, kuriem ir grūtības ticēt, mums ir jābūt pie Jēzus, jārāk, viņš ir mums kungs. Therefore, I'm very grateful to my father. Tieši tādēļ es viņu varu pateicies savai mammai un savam tētim. And you understand God and Mary. Thank you. Dievs un Marija, paldies jums. Man arī mamma, Dievs un Marija, es viņu meklēju vakar dzīvēt. Un Dievs mums pirmajā Marija. Un tās no Marijas atrūt atrūtas, un arī svarkarīgi es atrūtu ar nāvienu biju ģimenē, un šie ievāca svarti vienmēr bijuši ļoti svarīgi. Un tieši šajā dienā esmu iesvētīts par diakonu. Un atrūkuši 4 minūtes un 3 lapas, bija pateikt arī līdzīgi kā Žaks, būt dažas svarīgas atzīmes, kurā patiesībā viņš pieskārtas Dievā šodien aicina apzināties sveitības nozīmi, saņemt sveitību un pašiem būt par sveitību. Un skaists sveitības piemērs, kā mēs dažāk sacē Marija, un Marija blakus ir gana. Viņa patiesībā bija kā pēdējā, kas bija atstāta, kuriem viens nepievērs uzmanību, bet tieši viņi kļūst par pirmajiem. Kas ir šī notikuma tikai acu līdzinīgi, bet viņi ir vēstiši. Un, manuprāt, būt par gadiem mums ir tiešām būt modējiem, būt ar lielu atbildību, un arī mēs šeit esot vēlamies īpašā veidā attiecināt šo modrību, iesākt šo gada lūkšanas parādības pilnu attieksmi. Šie Marijas Dievmātes svētki mūs aizvedus koncilu 431. Gadu, kad tika pieņemta Marijas dogma Teotokos Efezes koncilā. Un šis iedziens Teotokos nozīmē, ka Marija ir tā, kura dāvāja dzimšanu Dievam. Ne pilnā mērā savu to, kā kļuva Dievmāte, ka Dievs savu mierāšanai pasaulē
esi viņa šajā stāvoklī kā māte, viņa sulaja. Tieši tāpēc Jēzus tiek uzsvesots ar Jānu Lūk, tava māte. Un viņa kā māte ir tā, ar kur mēs tiešām iesākam šo jauno gadu, un priekšā veidā tiek godināta arī kā miera karaliene. Es nezinu, tieši gada pirmā diena ir miera diena, un jau ir 53 gadi, kopš baznīca vēlas uzsvērt šo miera sūtību, miera aicinājumu, pavasara uzrakstīts ar vēstījumu visai Dieva tautai, kur viņš aicina tai lūgties par mieru un darīt visu, lai šis miers tiktu uzturēts, saglabāts un nostiprināts. Vēl varbūt pēdējā reizi šajai naktī mēs protams esam ar svecerniekiem, kas ir pulcējušies Vroclavā tajā dienās, kur arī tieši šī nakts ir pavadīta rūmotā šā liecības, sadraudzības nakts kā miera diena. Un šī gada tad Eiropas jauniešu dalībniekiem, kas ir 42. Tikšanās pēc kārtas, tēmē viena ceļā, nekad nezaudēt savas sākumas. Man liek arī šeit, tādā veidā nostājot kādu un iesākot kādu gadu, mēs atbildam uz šo pāvesta pamudinājumu un aicinājumu. Viņš komentēja būt ceļā, tā kristiešu pamatstāvēja un apzināties savas sākumas. Nekad tās nepazaudēt. Sākumas, kas nāk un Dievu vārdu. Tātad tās mudina šo mieru, kas ir, protams, pašu Kristus persona, kas ir labā vēsts, kas ir pestīšana dāvaņa, un tikai tad, ja mēs izlīkstam pieņemam Kristus savā dzīvē, mēs kā gani iedzīvojošu tikšanos ar kumu, tad arī tiekam sūtīti, priecājamies, slavējam, nesam šo vēstu un liecinām. Un šodien šis evaņģēlijs mums pamudina to darīt. Tieši ar šo gara vienkāršību un pārliecību nebaidoties izvēlēties pēdējo vietu, ko zinām, ka Dievs pēdējos dara par pirmajiem, tādā veidā būt par pestīšanas lieciniekiem. Protams, kur ir Marija, kur ir arī Jēzus, un tieši tāpēc šodien evaņģēlijs mums atgādina Jēzus vārda diena, Jēzus vārda došana, ko jau Eņģelis pirms pasludināšanas Marija pasludina. Tas vārds Jēzus un Marija, protams, ar Jāzus, ko uz pāris Franciskas, ko mīl, ir tās trīs personas, un sadraudzībā mēs arī paliekam uzsākam šo jauno gadu, kura ir tā divišķā ģimene, kura ne tikai mums gaida mūžībā, kura jau iesākās savu sadraudzību, savu kopīgu lūkšanu. Un tagad mēs kā laiks, lai mēs viens otru sveiktu, apskautu, kā Dievārds sagat, sveikt viens otru miera, izlīguma zīme, viens otru sveicinātu par miera skupstu, bet tādā veidā vēl sveitīgu šo jauno gadu, kuru kopīgi esam iesākušies ar kunga plānu. Svētīgā no gada jūs visiem.
kurus tu darīji pēc dzirdēšanas, teiksim, mēs apliecinām ticību. Es ticu uz Dievu Dievu, visvaru Tēvu, debes un zemes, visu redzamu un neredzamu lietu radītā. Es ticu uz vienu Kungu Jēzu Kristu, vienu piedzimušo Dieva dēlu, pirms visiem mūžiem no Tēva dzemdināta, Dievu no Dieva, gaismu no gaismas, patiesu Dievu no patiesa Dieva, dzemdinātu radītu, būtībā līdzību Tēvam, un caur kuru viss ir radīts. Uz mūsu dēļ un mūsu pestīšanas labā ir nācis no debesīm, iemiesojis savu svēto garu un jaunas manis un tapis cilvēks. Krustās izpār mums policija klāra laikā, cietis un apbēdīts, šajā dienā augšā cēlies, kā praviet un rakstos, uzskāpis debesīs, sēž pie tā labās rokas un atkal godībā atnāks tiesā dzīvos un miršos, un viņa valdīšanai nebūs gāt. Es ticu uz svēto garu, kungu un atzīvinātāju, kas no tā un dāla iziet, kas ar tā un dāla tiek līdzīgi pielūts un slāvēts, kas ir runājis sakrāviešiem. Es ticu uz vienu svētu, katolisku un apostolisku baznīcu. Es atzīstu vienu kristīgu grēku piedošanu, gaidu mīšo augšanu celšanos un dzīvi nākamajā mūžībā. Slavēsim Kungu jaunā gada pirmajā dienā, pirmajā stundā, kad svinam jaunas Marijas dievmātes svētus, tad vienosimies kopīgā lūkšanā. Dievs, dzīvības kungs, uzņemties aiz debesu priekā mūsu mirušos brāļus un māsas. Mēs tevi thank you.
lai Dievs visuvarenais Tēvs pieņem šo manu un jūsu upuri. Lai Kungs pieņem šo upuri par godu un slavu savu bērnu, ar labu mūsu un visnēgies svētējās. Kungs Dievs, ar to liedas un palīdzību ir darīts visu labais, lai mums, kas Tavā žēlastībā, esam uzsākuši kristīgo dzīvi, pilnā vērīm un to Tavu labvēlību, caur Jēzu Kristu mūsu Kungu. Thank you.
Mēs pazemīgi lūdzam, lai Svētais Gars vieno mūs visus, kas pieņemsim Kristus miesu un asinis. Atskrīs krūst savu atsīcu, savu fizāku sāru, līdz tādā jāvārts, ka viss tīvā līdz ar mūžu pārstu, ar šestu ar mūžu piskatu, s Bībļu ar mūžu līdz, un ar vizīju gēru līdz kīm. Atskrīs ar mūžu brāvus, kas ir atskrīt kūši ar cienu augšu šāršanās, kā arī vizīju skaits, Amen.
Oh,
sludināt visvētāko jaunu Mariju, tava dēlam baznīcas māti, caur Jēzu Kristu mūsu Kungu. Āmen. Baznīca ir paredzējuši šī svētku dienā, kad pirmā dienā izvērstu svētību, uz svētības vārdiem šņiem, kādēlā pildot teiksim āmen. Dievs ir viena labuma sākums un avots, lai jums dāvā savu žālistību un piešķir bagātīgi debesu svētību un visu nākamo gadu sākā jūs veselus un neskarus. Āmen. Lai viņš sākā jūs ticības skaidrību, dāvā jums nešaubīgu cerību un uztur jūsu svētus, izturīgus un pacietības mīlestībā. Āmen. Lai viņš vada savā mierā jūsu dienas un gaitas, uzklausa tagad un vienmēr jūsu lūkšanas, un laimīgi jūs aizvada mūžīgajā dzīvē. Āmen. Lai svētī jūs visvarenais un žēlsirdīgais Dievs, Tēvs un Dēls un Svētais Gars. Savais, savais.
Svētību jums! Tiek bija labāk un labāk sanāk. Paldies!